Re, viss ēters ir te! Bet sadarbībā ar pašvaldībām Latvijā Izglītības un zinātnes ministrijā top saraksts ar tiem bērndārziem un skolām, kurās varētu mācīties no Ukrainas atbraukušo bēgļu bērni. Šodien apmeklējot Ukraiņu bēgļu centru Izglītības un zinātnes ministra norādīja, ka Latvijas izglītības sistēma gatava uzņemt aptuveni 4,500 bēgļu bērnu. Vairāk bija Tanstrate. Līdz šim Rīgas kongresu namā ierīkotajā Ukrainas iedzīvotāju atbalsta centrā saņemti ap 400 iesniegumu par uzņemšanu skolās vai bērnu dārzos Rīgā. Galvenokārt mazākumtautību izglītības iestādēs, dažās latviešu mācību iestādēs un vienā speciālajā skolā. Par visu Latviju informāciju vēl apkopo. Mēs jau esam uzrakstījuši iesniegumu un tuliņ dosimies uz jauno skolu, uz Rīgas 13. Vidusskolu. Mums teica, ka tur ir dažas brīvas vietas 3. Klasē. Dosimies pie direktora. Mazā Sofija un viņas mamma Jeļena ir no Mikolājivas. Uz skolu gribas doties, lai kaut nedaudz šķistu, ka dzīve ir normāli. Gribas iet uz skolu? Da. Jā. Kāds ir tavs mīļākais mācību priekšmets? Matemātika. Mazo Uļjanu un Aleksi bērnu dārzā šodien pieteikušas Aļona un Ksenija. Sievietes ir no divām dažādām Ukrainas pilsētām – Harkivas un Vinicas. Šeit Rīgā kļuvušas par draudzinēm un cer, ka abu bērni kopā varēs apmeklēt bērnu dārzu. Jā, plānojam šeit palikt. Nezinu, uz cik ilgu laiku, bet pagaidām noteikti vēlamies šeit palikt un bērnus palaist bērndārzā. Ukrainā mana meita vēl neapmeklēja bērndārzu, bija plānojis to darīt sākot ar 1. martu, bet tā arī nesanāca. Šeit sanāks izmēģināt pirmo pieredzi bērndārzā. Mūsu bērndārs pašlaik nestrādā kara stāvokļa dēļ. Tajā pieņem tikai tos bērnus, kuru vecāki karo. Tāpēc vēlamies pamēģināt šeit bērnu palaist dārzā. Ziņā, kaut vismaz uz pusi dienas. No 400 iesniegumiem Rīgā aptuveni 4. Daļa ir par pirmsskolas vecuma bērniem, 3/4 daļas par skolām. Rīgā jau gatavs saraksts ar izglītības iestādēm, kas var un ir gatavas skolot Ukrainas bēgļu bērnus. Rīgas Ukraiņu vidusskolas kapacitāte esot izsmelta. Tur uzņemšot ap 80 skolēnu. Šobrīd notiek viss šis saziņas process, komunikācija ar vecākiem. Varbūt brīvu laikā tā būs arī pirmā iepazīšanās ar skolu, saprast, kāda ir kārtība, kāda ir noteikuma. Protams, jārisina jautājums par mācību līdzekļiem un nepieciešamām lietām, lai bērns varētu šo mācību procesu uzsākt. Apmeklējot atbalsta centru, izglītības ministri atzina, ka lielākie izaicinājumi saistīti ar bērnu dārziem. Īpaši lielajās pilsētās trūkst brīvu vietu. Tāpēc plāno iesaistīt arī privāto sektoru. Bet ar skolām kopumā šķiet, ka ir gan vietas, gan procesi jau, tā teikt, ieeļojas un bērni nonāk. Jautājums, protams, gan par izaicinājumiem saistībā ar latviešu valodu, bet arī tie meklējam dažādus risinājumus, lai maksimāli atvieglotu bērniem tās iespējas šeit gan integrēties, gan bez kaut kādiem pārlieku lieliem satricinājumiem arī turpināt mācības. Attiecībā uz vidusskolas posma vecuma bērniem ministre norādīja, ka sarunāšoties ar Ukrainas izglītības ministru par iespējām pusaudžiem turpināt iegūt izglītību Ukrainā, kur tas ir iespējams tālmācībā. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.